Nu, ko saka mūsu šī festivāla pēdējā publiska patikšanās, tātad tā ir noslēguma ceremonija. Šovakar pasniedzam mūsu jauno režisoru izfilmu konkursa Grand Prix zilo cerības gribēm. Bet pirms tam nedaudz parunāsim par mākslu, jo, kā mēs zinām, tur bija pim-pim-pim, kino, māksla, kultūra. Šodien vienos es biju aizgājis uz Māja Grosbaka ceptuvi, kur ir atkal radīta jauna porcija keramikas. Un es ieraudzīju, ka pie mums ir vienkārši ļoti daudz labo augstvērtīgu Latvijas mākslinieku ieradušies. Tā. Man neiet tīraiti. Tā, tā. Es gribētu aicināt tagad nākt un paklanīties. Roja Raku, teiksim, darbiniekus, māksliniekus, Kristīnu Lazdānu Lūdzu. Tāds Frants, Skuļa Braudena, Melisa Veidene, Lūdzu. Jā, Nebūna Skuļa. Kundeta Kāpendorpa. Arta Balta. Elīna Pīkāna un Ieva Krausbaka. Es jūs redzu salonā. Atsāpēc. Nu, baigi forši. Tāpat pie durvīm mēs varam redzēt vismodernāko mūsdienu latviešu mākslu vārdu tiešā nozīmē, jo tikai pulkstens vienos viņu vispār ieraudzīja dienasnīsku. Mēs nokurinājām visas Māra Grosbaka krājumus. Tā kā tā cūka, ko saņems jaunie režisori, tiek sponsorēta no Māra Grosbaka Malkas. Un mēs atradām jaunu sponsoru nākošajam festivālam, Rišādu Petruševiču. Tā kā aplās viņam! Un tagad kādus salātus Māra Grosbaka Malkai! Ir atkal tā pati situācija, kas manā bērnībā. Rojā visi runā latviski. Tu nekāds teikt? Nē. Šeit, teiksim, mums ir viens cilvēks, kur par paliekās ir radījis pēdējā laika vienu jaunākajiem rojnīkiem vispār. Kāda tu nesi? Mēs šeit runā latviski. Jā. Jā, kā sauc? Jā. To jauno rojnieku? Jā, jauno rojnieku, Jurgis. Tā kā aplaudējam no jaunākiem rojniekiem, Māra Grosbaka, Skuļa, Jurgis. Mēs taču sarunām, šitas nekās tā. Skaļi un ar ovācijām! Paldies! Tas ir tiešām ir patīkams pieskāriens mākslē. Ejam tālāk. Tagad es gribētu svinīgi lūgt, ļoti cienīgi paceltās rokās mākslinieku Māru Grosbaku ienest mūsu zālē šī festivāla Grand Prix zilo cerību sivēnu. Slikti. Ļoti slikti.
bija doma ģeniāla. Ar Joģi un ar Gati, kad ņemsim un pielīmēsim. Man patīk šis klusums. Pielīmēsim pamatni. Un uz pamatni bija rakstīts roju. Nesalīmējās trīs dažādas līmes mēģināja. Nekas nesanāca. Tas nozīmē varbūt to, ka roja nav sūciska. Varbūt tas nozīmē to, ka rojā ir zilais cerības ievērts, un tas nav tikai piesiets pie rojas, un tas ir tālāk pasaulē. Un tas ir tāds virziens, uz kuru roja var doties. Un tas, šī balva kļūt arī startotiski, un man liekas, tas ir šitas sinēks arī tā vietas, kad ai, gribu tikt atveicis broncā vismaz. Un turpāmos tādus arī būt. Nu tā. Kādus paldies, tagad mums ir jāsaka. Atsevišķā veidā tiek svinīgi ienesta zilā cerības sivēna pamatnē. Juris Vinemans! Nu ko, visas galvenās sastāvdaļas mums ir klāt. Un tagad es gribētu aicināt uz skatuves mūsu konkursu žūriju. Nākam svinīgi. Priekšsēdētājs Gatis Līdovs. Es jau aicināju slavenais režisors Dārznieks Juris Pakalniņš. Un es jau redzu, ka nāk arī publicists. Un tagad jau sardarbības atzīst kritiķi Stiņš Akšers. Pareizos aplausu lūdzu. Nu ko scenārijā stāv rakstīts, tiek paziņots. Konkursa uzvarētājs. Labdien. Vispirms pirmā un galvenā balva iet rojas publikai. Jūs esat pati labākā festivāla publika, kādi nācies redzēt pēdējos 49. Gados. Lūdzu, paplaudējiet paši sev! Tie, kas bijāt krociņā otra puses, ir divas vakars pēc kārtas un dzirdējāt mūsu komentārus pēc katras filmas. Varbūt, ka ir sajūta, ka mēs tā pavieglo, ka mēs tā mazliet tā vaļīgi un mazliet tā kaut kā nenopietni. Un mēs tā arī gribējām, lai jūs tā domājat. Tas bija scenārijā. Bet tad, kad bija noskatīta vakarā pēdējā filma, tā tikai sākās. Katra filma, katras konkursā ietvērtais mākslas darbs tika izvērtēts uz vairākām skalām balles 1 līdz 10. Tur bija par artistiskumu, par novitāti, par režisoru darbu, par scenāriju, tur, un vēl par dažām... Skaņa mūzika, jā. Viss šitas, un vēl... Ražošanas gads. Jā. Nu, un vēl dažas lietas, jā. Un tad, kad visi šie cipariņi bija salikti, tad mēs vienkārši tīri matemātiski viņus saskaitījām kopā, lai būtu nu, tā kaut cik objektīvāk. Un ir jāsaka tā, ka kopumā 5 filmas no visām pieteiktajām burtiski ar 1 vai 2 punktu atšķirību bija lielais piecinieks. Un tālākais jau, kā jau es teicu, bija tīrā matemātika un pat neaugstākā matemātika. Ar 1 punktu pārsvaru pār otro vietu, kur jūs tā arī paliksiet nezinājuši. Zilais cerību sivēns. Pārāk.
jums neienaksta, ja? Es domāju, ka glāviņi vēl pagāja. Tātad pašlaik ir svinīgi ierakstīts pirmajā rajāla diplomā pirmais šī festivāla uzvarētājs, viņa vārds uzvārds. Un tad žūri parakstīsies. Olo! Redu? Tas nav savs. Tagad parakstās Gatis līdums. Es zinu! Un arī jau apsveicu. Būs labs tā. Parakstās Jūris Pakalniņš. Es neko arī nezinu. Piciet man. Man tā. Es pēc tiks varētu saprast. Un parakstās Tims Oksters. Pirmie mūsu festivāla žūrijas parīgības teikt no locekļi. Man jāsaka vēl mazs tāds, tā jau vienkārši tāds ilofas arī sirēns taisīt. Nu, katrs, ko atdod, nu, tad sirdī tāds sāpes un tā, bet šis ir īpašs sirēns. Un viņš tā tiešām tā padarināts par mīlestību un tā, un viņš tiešām, laikam, bija tik ļoti īpaši, kad jau es paskatītos. Redziet? Kaus. Opa. Tagad redzat? Labi. Redziet, šī aus ir mazliet apskādēta. Šis sivēns bija tik ļoti labs, kad naktī, kad es uztaisīju, nākošā rītā atrad viņi apskādēt ar žagatas kodieniem. Un man likās, ka tas tiešām ir tik ļoti perfekti, kad žagata grib tik dārgu dāvanu, un es projām tā kā nākamais vinētājs, oho, nu ko, aiziet? Nu neko, aiziet tiešām. Nu ir jau mazliet skumīgi, ka šī te rojas cūka droši vien dosies uz citu Latvijas novadu, bet es domāju, ka kurzemniekiem vienmēr ir bijuši drusni tā kā sponsori pārējai valstī. Nu tad nāksies pasponsorēt arī vienu citu reģionu šī gadījumā, jā? Ko es kā kurzemnieku saku, ka ir mazliet sāpoši sirdī. Un tagad lūdzu netraucēt galvenās baudas ieguvēja pazinošana. Un tās ir Mārtiņš Urķis. Sāc teikt paldies Kaķītī, mammai, vecmammai un tā tālāk. Kas ir operators šeit filmē?
Jums ir vēl viens pārspārs, jo pirmā festivāla pirmais uzvarētājs ir pirmais. Aiziet! Šo te filmu, viņu arī kā uzvarētāji jums rādā. Lūdzu.